Retākas darba devēja apmaksātās obligātās veselības pārbaudes rezultātā uzņēmējiem var izmaksāt dārgāk nekā regulāri savu darbinieku profilaksi. Pagājuši divi mēneši kopš obligātās veselības pārbaudes jānodrošina tikai reizi trijos gados, turklāt vairāk izmeklējumi vairs nav obligāti. Izņēmums ir īpaši kaitīgos apstākļos strādājošie, kuriem tāpat kā iepriekš jāpārbaudās reizi gadā vai biežāk. Lai gan no vienas puses valsts vēlme mazināt birokrātisko slogu uzņēmējiem ir atbalstāma, no otras puses periodiskuma pagarināšana no viena uz trim gadiem nāk par sliktu darba ņēmējiem, uzskata Veselības centra 4 arodu veselības nodaļas izpildu direktore Solveiga Struberga. Šis tas skrīnings, ko mēs veicām iepriekš, viņš bija kvalitatīvs un izmeklējām, tiešām tas nebija tāda ķekšpēc, bet mēs atradām daudz visādas problēmu cilvēkam un tamdēļ mēs neesam kā mediķi tik priecīgi par šiem jaunajiem ministra kabineta noteikumiem. Tipisks gadījums ir plaušu slimības, kuras nereti diagnosticē tieši specializētajās arodveselības pārbaudēs. Simptomu un sūdzību nav, bet cilvēku veselības stāvoklis jau kļuvis tik bīstams, ka viņam taisnā ceļā jādodas uz slimnīcu, stāsta nodaļas speciālisti. Visbiežāk nākas saskarties ar sēdošu darbu izraisītām sekām muguras un redzes problēmām. Lai gan sekošana līdzi savai veselībai primāri ir katra paša atbildība, biežāk profilaksi darba devējiem var izmaksāt lētāk nekā slimojošs darbinieks. Atšķirībā no arodu slimību pārbaudes ikdienā pacienti bieži vien ar savu ģimenes ārstu nerunā par saviem darba apstākļiem un to izraisītajiem riskiem. Ja ir veidojās ārstam ar pacientu kāds kontakts, tad arī ir iespēja mūsu nodaļā arī pie šī ārsta arī turpināt ārstēšanos. Veselības centra 4 arodu veselības nodaļa piedāvā visus obligāti noteiktos izmeklējumus viena vieta, turklāt izmantojot jaunākās tehnoloģijas un arī telemedicīnas iespējas. Būtiski ir tas, ka primārais darbības virziens šeit ir veselības stāvokļa izvērtēšana, nevis ārstēšana. Atnākot uz mūsu nodaļu, šeit ir tikai tie apmeklētāji, kuriem ir vajadzīga šī obligātā veselības pārbaude. Un līdz ar to šeit tā plūsma ir ātra, kvalitatīva. Visi speciālisti, kas strādā pie mums, ir ieguvuši arodu ārsta certifikātu. Viņi arī ir kā praktizējoši ģimenes ārsti, strādā arī veselības centrā 4. Arodu veselības nodaļa piedāvā iepriekšējā pieraksta sistēma arī uzņēmumiem kopumā, kā arī sadarbībā ar veselības apdrošināšanas kompānijām apjoma atlaides. Tomēr pacientam nebūtu nav jāgaida nosūtījums no darba devēja, lai pārbaudītu savu veselību. To iespējams izdarīt arī pēc savas iniciatīvas. Pakalpojumu klāstā citi starpā ir nevien arodu ārstu pakalpojumi, bet arī plaušu skrīnings, laboratoriskie izmeklējumi un pat dzirdes pārbaude ar audiometru. Tāpat iespējams noformēt sanitārās grāmatiņas.